Tā vienkārši notika. 10 gadus vecā meitene ielaca vilcienā un tas aizbrauca. Viņas telefons, Maks un Soma palika rokās tētim, kurš pavadīja. Jābrauc līdz Slokai, pirmo reizi vienai, un vecāki izmisa. Baidījās, vai bērns, kuram nav atlaižu kartes un biļetes, neizdomās izkāpt ārā vai netiks izsēdināts kādā pieturā, tumsā, bez iespējas sazināties. Tādēļ viņas mamma zvanīja vienīgajam numuram, kas ienāca prātā – 112. Es uzreiz pateicu, ka es varbūt ļoti haotiski stāstīšu to situāciju. Man šobrīd nav vajadzīga ne ekipāža, man neviens neasiņo, neviens nemirst. Bet, vārdu sakot, ir tāda situācija, kas ir notikusi, kā mēs šo varam atrisināt un kur, lai es griežos, kur, lai es vēršos, ko man darīt. Un viņa man atbild, nu, es jums neko nevarēšu palīdzēt. Meklējiet internetā. No izmisuma. Meitenītes tētis sāk apbraukāt pilnīgi visas stacijas, kas ir posmā Rīgas loka. Taču gan Torņakalnā, gan Zasulaukā arī babītē perons bija tukšs, meitenītes nebija un izmisums auga augumā. Nu, stress milzīgs tanī brīdī. Tas, ko es redzu, man vienkārši gar acīm skrien Facebookā šērotās bildes, kur 48, 72 stundas ir pazuduši bērni. Un es domāju, ko darīt. Un tanī brīdī es vienkārši kaut kā atceros, ka dzelzceļam ir uzziņas. Uzziņu numurs 8760 izrādījās īstais, pa kuru zvanīt. Vivī klientu centra darbinieku uzreiz sazinājās ar vilciena konduktoru, viņš atpazina bērnu un aprunājās un palīdzēja izkāpt. Noraudājusies meitene satika tikpat noraudājušos mammu. Vivī uzsver, ka pat gadījumos, kad bērnam trūkst kāda dokumenta, tumsā nepilngadīgos neizsēdina. Bērni noteikti netiek izsēdināt šādās situācijās no vilciena. Ar bērniem, protams, ka tiek pārunāt šī situācija, ja pat bērnam arī nav līdz šī dokumenti. Paskatāmies biļeti, ja ar biļeti viss ir kārtībā, tad, protams, kad bērnam netiek nekas vairāk prasīts. Līgas zvanu šodien noklausījās arī vienotā palīdzības tālruņa 112 vadība. Sava darbinieka rīcībā te nekādus pārkāpumus nesaskata. Mēs uzskatām, ka no mūsu puses tika sniegta visa pilnvērtīga informācija, lai cilvēks varētu saņemt palīdzību. Ja? Tātad tāpat mūsu dispečere paskaidroja, kur vērsties, un zvans arī tika no zvanītājas puses pārtraukts. Nu, bet viņi jau teica, ka šmeklējiet internetā, vai ne? Jā, tieši tā, mēs nemeklēsim. Saprotiet, mēs neesam uzziņu dienests. Tas ir jāsaprot cilvēkiem. Protams, tā bija mana individuālā traģēdija vai tā stresa situācija vai tās 40 minūtes, kuras man bija jāpārdzīvo. Bet tomēr, ja man ir tāds tālrunis, kur piezvanīt, es vēlētos, lai tur pretī būtu tāds adekvāts, teiksim, jau mentāli sagatavots darbinieks ar augstu stresu un noturību, kurš kaut mazliet spētu iejusties, teiksim, arī iekāpt manās kurpēs. Līga pārrunājusi ar meitu, ka turpmāk šādās situācijās noteikti jālūdz pieaugušo palīdzība un cer, ka viņas pieredze varbūt palīdzēs kādam citam. Arī saprast, kādos gadījumos 112 spēja palīdzēt, bet kādos labāk netraucēt. Aiki Incolovs, Peršavics, Latvijas televīzija.